barikāžu piemiņas pasākums pie Engures skolas šodien izvēršas arī par protestu. Saņemta ziņa, ka labi eksāmenu rādītāji vairs netiek ņemt vērā, lai vidusskola pastāvētu. Izšķirīgais ir tikai kvantitatīvais rādītājs, jeb bērnu skaits. Ar pašreizējiem 27 vidusskolēniem nepietiek. Kamēr bērndārzā jau ir 100 audzēkņi, un būs vēl. Engures pagasts ir viens no tiem unikāliem pagastiem, kur paldies Engures sabiedrībai, Engures pagasts, kad iedzīvotāju skaits pieaug. Ja, un tas ir pateicoties lielam darbam, kur ir iesaistījušās arī mūsu iestādes, tad arī skola, ko mēs varam nodrošināt, mūsu mākslas skola, bērndārzs, kur visi strādā, lai viss būtu ļaujiet mums strādāt. Lai vidusskolu saglabātu, Engures pagastam tas papildu maksātu vēl 140 tūkstošus eiro gadā. Pie jau tā vairāk nekā 40% visa pašvaldības budžeta, kas atvēlēts izglītībai, šī summa nav reāla. Iedzīvotāji grib valsts atbalstu. Valstī atrast tik niecīgu naudu priekš mazajām skolām, vidusskolām vispār tā nav liela problēma. Un cik mēs iztērējām Covidā un visā pārējā. Un kariņu lidojumos, tad mums būtu ļoti viegli atrast šo niecīgo naudu priekš Engures vidusskolas. Gājām uz barikādiem, lai Latviju dzīvot un plaukt un attīstīties. Un es uzskatu, ka izglītība, tāpat kā drošība un medicīna, ir pats galvenais. Ja mums nebūs skolas pie jūra, nebūs arī bērni. Mēs esam saimnieki šitai zemē, mums jāizlemj. Tuvākās divas vidusskolas ir Tukumā. Vienā no tām ir atlase, visi netiks, otra jau tagad pārpildīta. Lūktu, tā kā, nu, pārdomāt ar šo steidzību, jo nu, nolikvidēt kaut ko ir ļoti viegli. Lēmums būs jāpieņem pašvaldības deputātiem, bet viņi vispirms gaida noteikumus, nevis tikai vadlīnijas. Šodien vēl ministru kabineta noteikumi nav izstrādāti, tātad ministrija nav veikusi savus mājas darbus, un mums iznāk tā, ka mēs dzenam ratus pa priekšu. Grieta šo skolu beigusi pati un rudenī atgriezīsies šeit kā datorikas skolotāja. Viņa vēlas, lai šajā skolā mācītos arī abas viņas meitas. Un es vienmēr domāju, ka mums katram individam ir jādara kaut kas, jārīkojas, jo lai mēs kopā sabiedrībā visi labi dzīvot. Svinīgais pasākums šodien noslēdzas ar ciešu roku jostas apjošanu ap skolu, lai nosargātu. Apskrēj riņķī skolai! Viss! Esam skoliņu! Apķēruši! Tukuma doma galvārdu par Engures un Jaunpils skolu nākotni teiks martā. Aiki Inciņas Graudiņš, Latvijas televīzija. Vai jūra nirstīt?